Tikmēr veselības ministrija februāra beigās nodeva saskaņošanai informatīvo ziņojumu par slimnīcu tīkla reformu. Un atgādināsim, ka ziņojumā iekļauta informācija par ministrijas plānotajiem pasākumiem stacionāro veselības aprūpes pakalpojumu pilnveidē, tostarp neatliekamās medicīniskās palīdzības jomā. Tāpat tajā aktualizētas prasības slimnīcu darbības profiliem un to līmeņiem, iezīmēti reģionālo slimnīcu sadarbības tīkli un noteikts to darbības princips. Slimnīcu tīkla reformas kontekstā savus priekšlikumus iesniedz arī Latvijas slimnīcu biedrība. Tās valdes priekšsēdētāja Jevgeņija Kalēja šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! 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 Ir aprīļa vidus un noteikti jau var tā arī nedaudz plašāk paraksturot to situāciju Latvijas slimnīcās gada pirmajos mēnešos. Ko jūs varat teikt, ko var secināt, cik veiksmīgi slimnīcām izdodas nodrošināt nu, gan pakalpojumus, cik kvalitatīvi, kā pat laban personāls ar visu un vadības, slimnīcu vadības tiek galā? Nu, ja mēs skatāmies kopumā, vēl vakardien mēs tikāmies ar Latvijas slimnīcu pārstāviem, vadītājiem, tad neviens no vadītājiem nepasaka to, ka situācija šogad ir labāka, kā tas bija iepriekšējos gados. Ir nozares, kuras cieš vairāk, nu, piemēram, dzemdību, tās slimnīcas, kas nodrošina dzemdību palīdzību, tām, teiksim, zudumi vai nerentablu pasākumu kopums un neatmaksāto pakalpojumu apjoms palielinās un mūsu flagmanim dzemdību namam, kas ir Latvijā labākā dzemdību iestāde, ir vislielākie zudumi tieši šī te jomā. Tas tā interesanti, jo vēsturiski tomēr lielākais pieaugums šī gada budžetā veselības nozarei, bet speciālisti un slimnīcas vadītājs saka, nekas nemainās. Nu, katrā ziņā tas pieaugums vēl nav noticis, ja mēs vēl ceram uz šo te ziņojumu, ka pēc ziņojuma beigām vēl būs pārdale par papildus 25 miljoni, nu 24,9 miljoni pārdala, kas nāks slimnīcām, bet tas būs tikai atsevišķās nozarēs, kur jūs jau minējāt, ka tā ir tieši neatliekamā palīdzība. Mums vēl ir daži komentāri šim te pašam valdības ziņojumam, kas ir jāiesniedz šodien. Šodien ir pēdējā diena, un vakardien slimnīcas vadītāji mēģināja sagatavot šo te ziņojumu komentārus, kuros tomēr ir daļa tādu pasākumu, kurus, nu, tomēr slimnīcas vadītāji uzskata, ka tiem būtu jābūt savādākiem. Vai varat minēt tos piemērus, kuriem noteikti? Nu, piemēram, ir tā, ka slimnīcā ir paredzēts ķirurgs un ginekologs, un tāpat laikā šī slimnīcā nav plānots anestezologs, jo ķirurgs izoperēt apendicītu vai ginekologs izoperēt ārpus zemes grūtniecību bez anestezologa nevar. Tā kā viņiem jāstrādā ir vienā komandā. Bet, nu, diemžēl šie te noteikumi neparedz diennakts dežūras anestezologiem tajās vietās, kur ir paralēli ķirurgs vai ginekologs. Tas ir tikai viens piemērs. Mm-hmm. Bet, kā jūs teiktu, tā ir kaut kāda nezināšana vai nejauša kļūda, skatoties kopumā uz to dokumentu, droši vien par to, kam tur vajadzētu būt, ir diskutēts arī pirms tam, nu, vai tagad tie pēdējā dienā ieslēgtie priekšlikumi, vai jums liekas, nu, ka principā viņiem jau bija jābūt zināmiem un iekļautiem sākotnēji. Jā, šo visu mēs esam pārunājuši ar veselības ministrijas pārstāvjiem jau kāds divas, trīs reizes un arī telefoniski mēs kontaktējamies, bet mums ir arī bijuši klātienes satikšanās. Mēs visus šos te argumentus esam minējuši, bet no veselības ministrijas puses ir kaut kādi vienmēr iebildumi, ka tas varbūt nav tik daudz pamatots un nav balstīts uz reālo situāciju, bet tie slimnīcas vadītāji, kas ar to nodarbojās, viņi to situāciju pārzina daudz, daudz labāk. Kādēļ varētu būt tāda situācija, ka ministrijas vadībai, ministrijas ierēģiņiem nu, varētu šķist jūsu ieteikumu, nu, kā biedrības ieteikumi nepamatoti? Nepamatoti varbūt tādā ziņā, ka viņi vairāk balstās uz finansu apriti. Mēs vairāk savus argumentus balstam uz pacientu ārstēšanas, uz pacientu apriti, nevis tik daudz uz finansi apriti. Tā kā, ja mums ir šis te ķirurgs, kurš ir diennakti dežūrē slimnīcā un viņam naktī iestājās varbūt tikai viens pacients, kurš ir jāoperē, tad viņam ir jāizdomā, vai to pacientu operēt uz vietas. Ja viņu operē uz vietas, ir vajadzīgs anestezologs. Ja viņu neoperē, tad ir jāsauc neatliekamā palīdzība, kur viņa tūlītās aizved prom teiksim, uz tuvāko slimnīcu, kur šis te pakalpojums ir pieejams. Mm-hmm. Bet vai tas nav tas, ko es domāju arī daudzās citās nozarēs pārmet ministrijām, ka tā ir tāda nu, ierēģņu atrautība no realitātes, ka viņi iespējams redz vairāk tos skaidrus, kā jūs sakāt, balstās uz to finansējumu, bet tās izpratnes par to, ka reālajā dzīvē, nu, piemēram, tur ir nepieciešams vēl viens tas cilvēks, nu, ka viņiem vienkārši nav šīs izpratnes? Nu, man ir grūti jums nepiekrist tam visam. Ja? Tā kā tie, kas
iesniedz šos te priekšlikumus, tie visi reālie slimnīcu vadītāji, reālie darbinieki, kas darbojās slimnīcās. Nu, ja mēs, piemēram, runājam par dzemdību namu, ja, tad dzemdību namu vadītāji vairāk kārt ir pateikusi, kas ir nepieciešams un ka šinī te projektā apmaksas modelis ir pilnīgi nepareizs, jo viņiem ir vislielākie zudumi. Tāpat arī slimnīcu vadītāji iesniedz savus priekšlikumus, pamatojoties uz reālo pacientu apriti, kas ir tajā reģionā, kur tas slimnīca darbojas. Kā jūs redzat, ja šis dokuments, nu tā teikt, iet uz priekšu, neiekļaujot šos jūsu dotos signālus un tos priekšlikumus, kādas ir tās sekas? Nu, ko mēs tad varam sagaidīt pēc tam? Nu, sekas ir tādas, ko es jau teicu, ja, bet nu, te ir tāda neliela šantāža no valsts puses, jo ja mēs slimnīcu vadītāji un slimnīcas nepiekrīt šim te dokumentam, tad papildus finansējums uz tiem 25 miljoniem tiek atlikts. Ja mēs piekrītam, tad tālākā saruna ir par to, kā šos te papildus finansējumu sadalīt. Nu, te ir tāda spēle visu laiku, tāpēc nu, mēs tomēr šo te spēli balstam uz reālo pacientu apriti. Uz reālo nepieciešamību, kas ir vajadzīga pacientam, varbūt valsts puse vairāk to balsta uz to, cik daudz finansu līdzekļi ir pieejami. Tad faktiski tā kā jūs teicāt, neliels šantāža. Jā, tā ir šantāža, jo mēs par to esam vairāk runājuši, un mums arī Veselības ministrijas ierēģi to visu laiku brīdina. Ja jūs nepiekritīsiet šim te dokumentam, tad papildus finansējums varētu tikt atlikts. Patreiz viņš ir plānots ar 1. Māju, nu, ar māja sākumu. Ja, tie papildus 25 miljoni, kas ir nepieciešami šiem te neatliekamajiem pasākumiem un neatliekamajai palīdzībai. Ko nozīmē atlikts finansējums? Kādas savukārt tam jau būs sakas? Nu, cik tas ir nu, apdraudošs vienīgie, apstāvis? Nu, neteiksim, ka vienīgie, bet lielākie cietēji no tā ir pacienti, jo ja šis te finansējums nav pietiekošs, tad mums ir slimnīcām jādomā, kā ierobežot pacientu plūsmu pieejamā finansējuma apjomā. Tā kā tas ir vienmēr saistīts, jebkurš papildus finansējums saistīts ar to, ka mēs nodrošinām pakalpojumu saviem pacientiem, ne jau slimnīcas pastāvēšanai. Tas nozīmē, piemēram, atkal atliktas operācijas, mazāk pieejami speciālisti. Jā, nu visvairāk tas attiecās uz speciālistiem, kas tieši nodarbojās ambulatorajā aprūpē arī un neatliekamajā palīdzībā, ka ja šis te finansējums ir nepietiekams, mums ir jādomā, kā ierobežot savus aktivitātes slimnīcās. Veselības ministrs, protams, arī nāk no veselības aprūpes nozares, kas ir viņa argumenti. Ir kaut kāda izpratnē jūsu virzienā vai tomēr tas visur viss atduras pret Excel tabulām un finansējumu? Nu, lielāko daļu, tā kā ja jūs teicāt, tas atdurās pret Excel tabulām, bet nu, tā mūsu cerība ir, ka tomēr ministrs nāk no mediķu vidus un viņam ir kaut kāda kopēja vīzija, kā tas viss notiks tuvākajā nākotnē. Atceramies, ka pagājušā gada izskaņā aktualizējās jautājums par Daugavpils reģionālo slimnīcu. Tai bija būtiskas finanšu problēmas un tā paliek parādā ne tikai piegādātājiem tajā brīdī, bet arī darbiniekiem. Tur arī atlika algas izmaksas uz janvāru mēnesi. Kā ir tagad ar Daugavpils reģionālo slimnīcu? Nu, kopējais finansējums Daugavpils slimnīcā paliek tāds pats, kāds viņš bija. Viņš nav izmainījies, bet tas, ka valsts ir vēlējusies vai vēlās pārņemt Daugavpils slimnīcu savā pārziņā, nu, to mēs visi zinām, tas projekts ir. Tas ir aktuāls joprojām. Jā, tas jautājums ir, par kādiem līdzekļiem tas notiks. Ja tas notiek uz tā, ka visa kopējā veselības aprūpes finansējuma ietvaros vienu daļu nogriež un iedod Daugavpils slimnīcai, tas nozīmē, ka pārējiem pacientiem, kas ārstējās pārējos reģionos, ir jādomā par to, ka viņu pakalpojums būs mazāk pieejams. Ja tas notiek no veselības aprūpes, ja tas notiek no citiem papildus līdzekļiem, kā ministrija teica, kad viņi vēlās ieguldīt slimnīcas pamatkapitālā, ja tas notiek no citiem līdzekļiem, tad tas varbūt neskar pārējos pacientus. Jā, un vēl citu, jūs arī kā slimnīcas biedrība aicinat nepaļaut Zemgales veselības centra pārdošanu arī publisku vēstuli ministram un aicinām iejaukties, kāds tur ir process? Jā, nu, patreizējā brīdī tas process ir daļēji nobremzēts sakarā ar šo te politisko situāciju un mēra maiņu, bet tas, ka tanī reģionā ir nepieciešams ambulatorais pakalpojums, kurš ir nepieciešams pacientiem, tas ir skaidrs. Un plānā bija slēgt to? Nevis slēgt, bet šo te iestādi pārdot, izsolē un pēc tam pārtaisīt par kaut ko citu. Un nevis par pakalpojumu sniedzēju, kas ir nepieciešams pacientiem. Jo viņu apgrozījums un sniegto pakalpojumu apjoms ir samērā nozīmīgs tieši Jelgavas pacientiem.
Un tāpēc mēs arī sagaidām to, ka Jelgavas pašvaldība arī par to diezgan nopietni runās. Arī jā, vairākārt minēts no dažādām slimnīcām par to, ka valsts saulēcīgi nenorēķinās par sniegtiem pakalpojumiem. Nu tā kopumā, kā jūs vērtēt to situāciju šogad, vai viņi kaut nedaudz uzlabojas, vai mēs esam tur pat, kur esam, tas saulēcīgums droši vien tajā ikdienas darbā ir ārkārtīgi būtisks. Nu, par šo jautājumu mēs esam diskutējuši ar Veselības ministriju atkārtot. Diemžēl tā atbilde par iepriekšējiem periodiem, kas ir nesamaksāts, ir atbilde, ka jūs par to neko nesaņemsiet. Piemēram, mums bija jāpalielina darbinieku algas, minimālās algas, kas bija pa pagājušo gada pirmo kvartālu, kur mums valsts nesamaksāja. Tad mums bija visādas brīvdienas. Hokeja brīvdienas, atceraties, jā, par kurām arī nesamaksājām, par kurām solīja samaksāt. Un ja mēs atskatāmies uz iepriekšējo valdību, kurā bija draugi nav labi, kad slimnīca devās palīgā saviem pacientiem, kur mums arī solīja samaksāt. Un tur šis te solījums ir nu, diezgan apjomīgs pār 80 miljoniem par pakalpojumiem, kas atšķirās no tarifa, izmaksām un reālām izmaksām slimnīcām. Diemžēl šī te starpība paliek, un mēs esam vairāk kārt prasījuši ministrijas ierēģiņiem, vai par to tiks samaksāts. Atbildi ir nē. Nu, nāks secināt, ka jā, solījumi nevienmēr tiek pildīti. Daudz jautājumu noteikti. Nevienmēr, bet vispār nevienmēr, laikam protams, nekad. Pat nekad, jūs teikt. Teiksim, veselības aprūpē ir ļoti reti, kad šādi solījumi tiek pildīti. Ārkārtīgi skarps vērtējums, jā, bet daudz jautājumus izrunājām, varbūt mazāk atbildi šobrīd ir zināms gan jums, gan mums, bet noteikti mēs šo tēmu tad aktualizējam arī tālāk. Paldies par sarunu. Novēlam arī jums būt nepiekāpīgiem skaļiem un tiešām cīnīties par Jā, paldies jums un labu veselību. Paldies, paldies jums arī. Paldies.